Latvijas pen podkāsts Obligātā literatūra. Šajā Latvijas pen raidieraksta Obligātā literatūra sērijā dzirdēsiet irāņu dzejnieces un pedagoģis Mahvešas Sabetas divus dzejoļus Elīnas Kokarevičas atzejojumā, Katrīnas Rudzītes tulkoto un ierunāto fragmentu no Nargesas Muhamadi eseju un interviju krājuma Baltā spīdzināšana un Ingas Gailes dzejolu dziesmu Kur palika. Bet sāksim mēs raidierakstu ar aktīvistes Barāha Mohsana runu, kuru viņa teica 8. martā intersekcionālā feminisma gājiena ietvaros. Uzrunu latviski iztulkojas rakstniece un aktīviste Elija Svingre. Bet vēl pirms nolasīt Barāha uzrunu, gribēju pieminēt, ka tikko apgādā neputnes ir iznācis irāņu dzejnieces Forūgas Faragzādes dzejoļu krājums atzimus. Forūgas Faragzādes dzeju atzejojas Raimonds Čirķis. Tūlīt dzirdēsiet uzrunu, kuru viņa teica 8. martā, bet pirms tam es lūdzu viņu pateikt dažus vārdus par sevi un lūk, ko viņa man uzrakstīja. Mani sauc Barāha Mohsana, esmu Rīgas Stradiņu universitātes studente un aktīviste. Esmu dzimusi Norvēģijā, mani vecāki nāk no Irākas. Neskatoties uz to, ka esmu uzaugusi Eiropā, jūtos ļoti saistīta ar savām arābu saknēm. Rasisms, ar ko saskāros kā musulmaņu arābu bērns dzīvojot dažādās Eiropas valstīs, lika man skatīties uz lietām citādi. Varbūt nevis citādi, bet kā uz tādām, kādas tās patiesībā ir. Un šī pieredze veidoja arī mans politiskos uzskatus. Es gribētu teikt, ka tas, ka es Latvijā uzstājos ar runām un piedalos protestos, ir lielākais pierādījums tam, ka šī valsts man ir svarīga. 4 gadi, ko esmu šeit pavadījusi, ir bijuši daži no maniem labākiem dzīves gadiem. Bet ja viss notiks kā plānots, es pēc 2 gadiem pabeigšu studijas, un diemžēl man nebūs iemesli šeit atgriezties, izņemot varbūt tikai, lai apciemotu kādu draugu. Es esmu motivēta veikt pārmaiņas savas īsās uzturēšanas laikā šeit, jo man rūp jautājumi, par kuriem es protestēju, un man rūp Latvijas nākotne. Un tagad Barāha Mohsana uzruna Elijas Svingres tulkojumā. Šī nav pirmā reize, kad tiek uzaicināta kā runātāja, lai sniegtu ieskatu tajā, kā ir būt ne baltajai sievietei. Taču nevarēju iedomāties neko tādu, ko šodien teikt, kas atšķirtos no tā, ko esmu jau teikusi. Es varētu vēlreiz paskaidrot, kā rietumu līdzdalība ir novedusi pie migrācijas nepieciešamības, vai sniegt jaunus piemērus par simtiem veidu, kā es personīgi esmu pieredzējusi rasismu. Taču esmu sasniegusi punktu, kurā visi mani centieni šķiet veltīgi. No rīta es pamostos un ieslēdzu telefonu. Pirmais ziņu virsraksts, ko redzu, vēsta, ka Irānā 115 meitenes tika nogalināts bumbas sprādzienā skolā. Kāpēc ASV uzbruka meiteņu skolai? Lai atbrīvotu sievietes, protams. Es turpinu gulēt gultā un domāju par simtiem sērojušām mātēm, tēviem, draugiem, brālēniem, māsīcām un vecvecākiem. Viņiem ticis iedalīts viens no dzīves traumatiskākajiem pavērsieniem amerikāņu imperiālismu vārdā, jo Trumpam tā gribējās, jo viņš to var. Un cilvēks viņš šo incidentu tā, it kā tā būtu sieviešu tiesību uzvara. Es pieceļos un dodos uz savām lekcijām, es esmu medicīnas studente. Medicīnas akadēmija, slimnīca varētu būt tā vieta, kur cilvēkiem tā kā vajadzētu palīdzēt un dziedināt cilvēkus neatkarīgi no viņu ādas krāsas, sociālās piedarības vai reliģijas. Gaitenī es nejauši dzirdu, kā daži mani kolēģi attaisno Izraēlas uzbrukums Palestīnai, viņu politisko uzskatu dēļ. Viņi, tie, kas tic, ka visiem bērniem jābūt pieejamai veselības aprūpei un mierīgai un mīlošai augšanas videi, tomēr uzskata, ka tas tā ir, ja vien tas nav palestīniešu bērns. It kā viņu palestīniešu izcelsme padarītu viņus mazāk cilvēcīgus, it kā šī krāsa, ar kurā esat piedzimis, jūs aptraipītu un padarītu jūs uzņēmīgāku pret karu un mazāk atkarīgi no nepieciešamības pēc stabilas vides, kas nav taisnība. Braucu mājās ar autobusu un atkal atveru telefonu ar jau nākamo virsrakstu Kongo, kobalta raktuvēs iebrucis tunelis, nogalinot 200 strādnieku, tostarp bērnus. Kāpēc viņi tur vispār atradās? Jo bez kobalta no Kongo nevar būt jauni iPhone tālruņi un elektroautomobīļi. Es izslēdzu telefonu un nolēmu parunāt ar draudzeni, kas sēž man blakus. Viņa pastāsta, cik ļoti viņa ir sajūsmā par savu ceļojumu uz Dubaju, vietu, kas pazīstama ar savu greznību un zeltu. Tikai tas nav viņu zelts. Tas ir Sudānas zelts,
Apvienotie Ārābu Emirāti ir finansējuši genocīdu Sudānā, nogalinot 150 000 sudāniešu, lai nodrošinātu šķietam nebeidzamos zelta krājumus. Nemaz nerunājot par apvienoto Arābu Emirātu eksploatāciju pret Dienvidāzijas viestrādniekiem. Cilvēki šeit, globālajos ziemeļos, ir kļuvuši tik nejūtīgi pret mūsdienu verdzību un bērnu veikto darbu, kas palīdz uzturēt mūsu dzīvesveidu, ka tas ir kļuvis gandrīz par vienreiz lietojumu preci. Mēs pirksim jaunākos iPhone un katru nedēļu papildināsim savus skapjus ar modernākajām ātrās modes precēm, ja vien cenu maksās globālie dienvidi, īpaši sievietes globālajos dienvidos. Kaut kas tāds, kas mums šeit šķiet tik tāls, svešs, attālināts un dehumanizēts, ka brīdī, kad šīs lietas nonāk pie mums vairs nav jāuztraucas par to patieso cenu. Es uzskatu, ka Eiropā tie dzīves apstākļi, kas ir jāizcieš citiem, lai uzturētu mūsu dzīvesveidu, vienmēr tiek attaisnoti, jo cilvēki globālajos dienvidos esot pieraduši. Varu apliecināt, ka tas, ka pēdējā laikā bumbas ir kritušas Irānā, Irākā un Palestīnā, biežāk nekā šeit, nepadara mātes zaudējumu mazāk sāpīgu. Patiesībā tas padara vecāku pieredzi vēl satraucošāk un biedējošāk nekā tā jau ir. Bērni Kongo nav mazāk bērni nekā bērni šeit. Viņi arī vēlas spēlēties un iet skolā, nevis uzņemties ģimenes uzturēšanas nastu. Bērni Palestīnā, Sudānā un citās vietās pasaules dienvidos nav stiprāki vai izturīgāki par bērniem šeit, dēļ tā, ko viņi pārdzīvo. Viņiem vienkārši nav citas izvēles. Lasot un vērojot cilvēku apātiju tieši saistē un klātienē, es esmu izveidojis diezgan pesimistisku skatījumu uz nākotni. Un es domāju, ka es šo saku daudzus šeit esošo cilvēku vārdā. Bet tai pašā laikā es arī redzu miljoniem cilvēku piedalāmies protestos visā pasaulē, un es redzu organizācijas ar cilvēkiem, kuri ir ziedojuši savu naudu un brīvo laiku izmaiņu vārdā. Es lasu stāstus par cilvēkiem, kuri strādājuši kopā, lai nedaudz kaut ko mainītu savā kopienā, un tas man dod cerību. Visa man ticība ir cilvēku spēkā, tāpēc, lai dzīvo pretestība un brīvu Palestīnu. Mahveša Sabeta ir irāņu dzejniece un pedagoģe. Mahvešu Sabetu Irāņu valdība arestēja 2010. gadā un piesprieda viņai 20 gadus cietumā. 2023. gadā viņas cietumsods tika palielināts vēl par 10 gadiem. Jā, bet 2023. gadā dažādas cilvēktiesību organizācijas un visvairāk PEN International sāka celt trauksmi, ka Mahvešas Sabetas veselības stāvoklis ir katastrofāls, un 2024. gadā viņai tika veikta atklāta sirds operācija. Šobrīd, pateicoties arī PEN International rūpēm, Mahveša atrodas mājās un ārstējas mājās. Viņai ir plaušu fibroze, gan dažādas sirds kaitas, jo arī viņa ir piedzīvojusi tos šausminošos apstākļus, par kuriem mazliet jūs dzirdēsiet arī šajā sērijā skanošajā fragmentā no Nargesas Mohamadī Baltās spīdzināšanas, kas ir interviju un esēju krājums, ko Nargisa ir apkopojusi un izdevusi, un kas savukārt palielināja viņas cietuma laiku vēl par vairākiem gadiem. Mahveša Sabeta sāka dzejoļus rakstīt tikai cietumā. Viņai ir iznācis dzejoļu krājums arī angliski prison poems, kas cietuma dzejoļi, kur no persiešu valodas uz angļu valodu tos atzējojuši Bahīns Nahjavāni un Violete un Ali Nahjavāni. Kāpēc viņa vispār ir cietumā? Irāņu valdība viņu arestēja kā vienu no 7 Bahai ticības līderiem. Bahai ticība tātad ir tāds islama virziens, kas iestājas par sieviešu tiesībām un arī par to, ka jebkuram cilvēkam ir nepieciešama mūsdienīga izglītība. Mahveša Sabeta bija vai ir skolotāja, un arī 15 gadus viņa bija skolas direktora. Bet, cietumā, kuro viņa pavadīja laiku no 2010. līdz 2024. gadam, viņa sāka rakstīt dzejojus, un 2 no tiem arī no angļu uz latviešu valodu ir atzējojusi Elīna Kukarēviča.
Mahveša Sabeta, pavasaris. 1 gada laiks beidzies. Nākamais jau ir klāt. Jaunas dienas ar mums, vecās ir prom. Iepriekšējā dārzā visi pumpuri nonīka. Kāds nevērīgs muļķis tos piesējis bija pie pamatnes. Un saplēsis visas augļu kopas, izpostīts viss. Bet koki joprojām stāvēja izslējušies, lai gan tos raustīja vējš. Un gaiss tajā vietā bija solījumi pilns. Ik viens tur ticēja meliem un čukstiem, teikām par to, ka sausie zāri saplauks tāpat. Un lai gan tiem nebūs sakņu, tie saplauks tāpat. Pa to laiku cita balss sauca: Ej, pastāsti par dārznieku un jauno dārzu. Ej, izplati vēsti laukos un pļavās, saviļņo dziļākos ūdeņus, cel augšā slinkos strautus, izpurini no violītēm nepārējošu miegu un salauž tos zarus, kas modina veltas cerības. Saki, 1 gada laiks pagājis, nākamais sparojas. Greizsirdības un asaru laiks ir beidzies. Tas bija viens kaudības, pagātnes valdības laiks. Piepildījuma stunda beidzot ir situs. Reiz sapnī redzēju sievieti, kurai piedzima bērns tieši uz ielas. Un tiklīdz viņš bija piedzimis, viņa pieliec galvu un maigi noskūpstīja tam pēdas. Un tad nakts vidū es dzirdēju balsi, kas ielēja manī prieku un jūsmu. Jo dzirdēju skaņu, zelta vietā jutu man ausīs iekārtas svaigas lapas, zaļi piekariņi, kas nokarājas lejup, zīda krokās un notrauc no manis asaras un sēras. Skati, kā tie satiekas un sapinas kopā, balss un skatiens sakūst viens otrā. Skati, kā caurspīdīgs ūdens ņirb un kust, kad sirds saplūst ar sirdi, dzirdot šo labo vēsti. Un lūk, sēklas dīksta, kā sīgas zaļas gaismas. Noslēpumainās rindās nakts aizsegā. Pastāsti par dārznieku un jauno dārzu. Ej, izplati vēsti pār lauku un pļavu, saviļņo dziļākos ūdeņus, cel augšā slinkos strautus, izpurini no violītēm nepārējošo miegu. Un salauz tos zarus, kas modina veltas cerības dziedot. Nāc, 1 gada laiks pagājis, nākamais sparojas. Ierobežojumi. Man pienācis gals, nekas daudz vairs nav atlicis. Asinis manās šaurajās vēnās ir kā vecs pastnieks, kurš čīkstina ļodzīgu riteni pa tumšu, iebrukušu taku. Mans plaušas ir pilns ar šo indīgo gaisu, kas sasmats sož pēc kamparu un sodrējiem. Man ausis vairs nedzird, jo apkārt skan kliedzieni. Šajā smirtīgajā strupceļa vietā man iežogo tik ierobežotas noslēgtas domas, ka knapi spēju nošķirt savas sāpes no to nerimstošajām perversijām, kuru ideja par vienotību sastāv no tā, ko viņi negrib zināt un nekad nejautā. Kur uzskata definīcija ir atkarīga no visa tā, pēc kā viņi netiecas, un tādējādi nespēja to atrast. No visa tā, ko viņi nesadzird, un tādējādi nespēja to saprast. To korumpētību, kuru nespēja domāt, tomēr pavēlu, izsūc manus spēkus, nosaka manas robežas. Kas tieši man attur no tava apskāviena? Vairs nedzirdu tavus sirds pukstus, kur palikušas atmiņas par tavu smažīgo elpu un seju. Esmu aizmirsus tavas balss silto skaņu. Redzi, cik maz manī atlicis dvēseles spēka. Tūlīt jūs dzirdēsiet Katrīnas Rudzītes tulkoto un ierunāto
fragmentu no Nargisas Mohammadi eseju interviju krājumu Baltā spīdzināšana. Nargisa Mohammadi šobrīd jau ir vairāk pazīstama pasaulē, jo viņa ir Nobel miera prēmijas laureāta. Viņa Nobel miera prēmiju saņēma 2023. gadā, atrodoties ieslodzījumā Evina cietumā. Savu darbību viņa sāka iestājoties pret nāves sodu Irānā. Par to viņa tika apcietināta sākotnēji. Viņa ir iestājusies par sieviešu tiesībām, protams, Irānā un par vispār cilvēku tiesībām Irānā. Viņa lielu daļu savu mūžu ir pavadījusi cietumos. Tajā 2023. gadā, kad viņa bija ieslodzījumā un saņēma Nobel miera prēmiju, viņa savus bērnus nebija redzējusi jau 7 gadus. Šobrīd Nargisas vīrs un bērni, kas jau ir tādi jaunieši, ir trimdā Francijā. Viņi arī ir tie, kas uztur Nargisas Instagram kontu, kurā var uzzināt par to, kā klājas šobrīd vēl miera prēmijas laureātei Nargisai Mohammadi. Jā, un pēc tā miera prēmijas piešķiršanas tajā 2023. gadā, pēc kāda viņa bija aizdoms, ka Nargisai ir vēzis, un viņa tika izlaista uz kādu brīdi no cietuma, lai viņai varētu uztaisīt operāciju. Tad šķita, ka varbūt viņa vairs netiks ieslodzīta, bet tad sākās visi tie notikumi, par kuriem mēs jau zinām, un Nargis Mohammadi, kas uzstājās kādu citu cilvēktiesību aktivista bērēs ar uzrunu, tika brutāli aizturēta, un 2026. gada 10. februārī slepus tika izsūtīta uz Zanžanas vispārējo cietumu. Un šī piespiedu pārvietošana notika pēc 61 dienas ilga apcietinājuma izlūkošanas ministrijas izmeklēšanas izolātārā Mašhadā. Par visu šo, kas notika 2026. gada februārī, netika informēta ne viņas ģimene, ne advokāts. Un arī pati Nargisa atrodas pilnīgā informācijas blokādē. Un Nargisas fonds asi nosoda šos necilvēcīgos un brutālos pārkāpumus pret Nargisu Mohammadi un visiem politiskiem ieslodzītājiem, pieprasot viņas tūlītēju un bezieru un atbrīvošanu. Un vismaz šī, tā kā tas vispārējais cietums, Zanžans vispārējais cietums ir zināms kā daudz brutālāka ieslodzījuma vieta un šausminošāka, tad sākotnēji cilvēktiesību organizācijas prasa Nargisas Mohammadi pārvietošanu uz sieviešu politisko nodaļu Evinas cietumā. Jo, protams, ja ieslodzītā atrodas kopā ar politieslodzītajām Evinas cietumā, tā atmosfēra ir daudz atbalstošāka un labāka nekā, ja ieslodzītā atrodas vispārējā cietumā. Kā arī Nargisai nepieciešama neatliekama medicīniskā izmeklēšana, kuru veiktu neatkarīgi speciālisti, kuriem viņa uzticas, kuriem uzticas viņas ģimene. Un Nargisai arī būtu nepieciešams ārstu, piemēram, organizācijas ārsti bez robežām, kādu pārstāvi apmeklējums, lai noskaidrot viņas veselības stāvokli. Tiesības tikties klātienē ar advokātu un ģimeni, kā arī regulāri veikt telefonsvanus ir pamattiesības, un šādu tiesību atņemšana ir uzskatām par spīdzināšanu, un arī, protams, drošības dienestu spiedienu. Politisko ieslodzītos stāvoklis Irānā pasliktinās katru dienu. Šī brīža situācija Irānā, protams, kā mēs visi zinām, ir pasliktināta sakarā ar karu, kuru Trumps vai Amerika un Izraela negaidot pieteica, jo tā nomocītajai sabiedrībai, kura bija piedzīvojusi šaušalīgas slepkavības apspriežot protestus pret Irānas režīmu, kuros Irānas režīms nogalināja tūkstošiem protestētāju, kas bija devušies miermīlīgā protestā pret Irānas valdību.
Un šobrīd, bet politiski ieslodzīto stāvoklis Irānā šobrīd ir dramatisks. Un tas, kas uztrauc cilvēkus Irānā un cilvēktiesību organizācijas, ir arī tas, ka Narges Muhamadi ir visā pasaulē zināma šobrīd. Viņa ir Nobel miera prēmijas laureāta, un viņas vārds ir zināms, viņa ir pazīstama, bet ja pret viņu izturās ar tik šausmīgu acīm redzam brutalitāti, tad tie ieslodzītie, kuriem mēs nezinām vārdus, kuri nav pazīstami, un tādu ir tūkstošiem, tātad bezvārdi ieslodzītie, politiski ieslodzītie un arī tie, kas ir notiesāti uz nāves. Šobrīd Irānā viņu stāvoklis noteikti ir daudz bīstamāks. Jā, protams, cilvēktiesību organizācijas, tā skaitā PEN International, pieprasa starptautisku spiedienu, lai pārstāvjiem no ANO tiktu atļauts ieceļot Irānā un tikties klātienē ar Nargesu Muhamadi un visiem politiskiem ieslodzītējiem, jo īpaši ar tiem, par kuriem vispār nav informācijas, un īpaši tiem, ar kam piespriests nāves sods. Šī brīža karš, diemžēl, šķieta, ka situācija vēl vairāk sarežģīs, jo projām tiek izpildīti nāves sodi, un, jā, kā saka Timotejs Snaiders, un mēs varam katrs vienkārši darīt, tas nav vienkārši. Mēs katrs varam mēģināt darīt savu darbu un nekrist izmisumā un panikā, bet katru dienu veikt to savu pienākumu un darbu. Nargesa Muhamadi fragments no grāmatas Baltā spīdzināšana. Otrā pieredze 2010. gada jūnijas. Aliju un Kijānai bija 3,5 gadi. Kijānai nesen bija veikta operācija. Mēs bijām devušies uz slimnīcu, lai tiktu apskatīti abās vēdera pusēs izveidojušies pušumi, un atgriezāmies mājās ap 10 vakarā. Es steidzos gatavot bērnus gulētiešanai, kad zvanīja pie durvīm. Policisti stāvēja pagalmā, daļa no viņiem uznāca augšā un sāka pārmeklēt māju. Bērniem bija laiks iet gulēt, bet viņi raudāja. Alī dažreiz mēdz gulēt uz manām pēdām. Apguldīju viņu sev uz pēdām un viņš aizmiga. Es apskāvu Kijānu, viņai bija drudzis, un lai arī ko es nedarītu, viņa nespēja aizmigt. Viņa bija nemierīga. Apķērusies man ap kaklu, viņa vēroja, kā vīri izvanda māju. Man bija pienācis laiks doties prom. Šķiršanās no Kijānas bija viens no smagākajiem un sirdi plosošākajiem mirkļiem manā dzīvē. Kijāna Takhī rokās kliedza: "Paliec, mammu!" Policisti stāvēja uz kāpnēm, mudinādami mani pasteikties un kustēties uz priekšu. Es biju tikus līdz kāpņu vidum, kad Kijāna vārgā druģainā balsī cauri asarām iečiepstējās: "Mammu, nāc un iedod man buču." Es paskatījos uz policistu. "Ejiet," viņš noteica. Metos augšā pa kāpnēm, kārtīgi viņu sabučoju. Viņai bija drudzis, un es pieredzēju dedzinošas sāpes, ko izraisīja mūsu šķiršanās. Nokāpu pa kāpnēm, jusdamās apdullus un bezspēcīgi. Iekšēji lūdzos, kaut no es nedrebētu. Durvis tika aizvērtas un iekāpdama mašīnā es aiz tām atstāju savu sirdi. Bija pusnakts, pilsētā bija kluss, mašīna mums priekšā un tā, kurā sēdēju es, visu ceļu uz Evinu braucu diezgan ātri. Cietuma dzelzs vārti atvērās un es tiku nodota tieši rokās izlūkošanas ministrijai. Viņi man nekavējoties aizsēja acis. Pie durvīm karājās smags netīrs aizkars, kas tika pavilkts malā. Es iegāju iekšā. Cietumsardzes sieviete mani aizved uz kameru. Viņa man pavēlēja novilkt drēbes. "Kā jūs to domājat?" es viņai vaicāju. "Pat apakšveļu?" Viņa atbildēja apstiprinoši. Es mēģināju ar viņu strīdēties, bet viņa izrādījās esam diezgan vardarbīga sieviete, kas turklāt labi pazīstam ar konkrēto procesu, tāpēc beigās pilnīgi neņemtam vērā manu diskomfortu viņa panāca savu. No brīža, kad nonācu cietumā, es biju šokā par šo apkaunojošo rīcību un šo sieviešu pārdrošību un bezkaunību. Es nespēju noticēt, ka viņām nebija kauna par to, ko dara. Viņas izturējās tā, it kā būtu paveikušas ko ģeniālu. Viņas iedeva man sarkanu plastmasas formas tērpu, ko līdzīgu mētelim un biksēm, un lika man to uzvilkt.
Es iebildu, ka gribētu ērtākas drēbes. Viņas iedeva man melnu galvas lakatu ar baltām puķēm un teica, lai apsedzu matus. Tad iedeva arī apsēju, ar ko pavēlēja aiziet acis un čādru, ko lika uzlikt pāri galvai. Tad viņas mani pa taisno aizved uz nopratināšanas telpu. Tur bija 2 vīrieši. Viens sēdēja pie galda man pretī, bet otrs atradās aiz muguras. Viņi sāka uzdot pilnīgi nebūtiskus un nebeidzamus jautājumus, uz kuriem es atteicos atbildēt, jo man vēl nebija izvirzīta apsūdzība. Aiz manis stāvošais pratinātājs sāka man apvainot amorālā rīcībā. Viņš sāka spriedelēt par dažādām muļķībām, kā piemēram sabiedrības apdraudējumu pat tādās publiskās vietās kā parki un prostitūcijas eksistenci. Un tad viņš nonāca pie cilvēktiesību aizsardzības centra aktīvistiem un manām rīcībām. Kad viņš sāka runāt par mani, tas mani tik ļoti saniknoja, ka es zaudēju savaldīšanos. Es piecēlos, pagriezos riņķī un pavērsu seju pret viņu. Kā šiem ļaudīm nebija kauna. Es strīdējos pretī. Arestēt sievieti viņas pašas mājā, viņas vīra klātbūtnē, nakts vidū atšķirt viņu no 2 maziem bērniem, lai tad viņu pratinātu un apmelotu. Es biju pacēlusi balsi. Arī viņš sāka kliegt un draudēt. Viņš apgalvoja, ka par to, ko esmu izdarījusi, es tikšu notiesāta vismaz uz gadu cietumā. Es paņēmu no pratinātāja galdā A4 lapu un sāku rakstīt sūdzību. Viņš izgāja no telpas un pēc dažām minūtēm atgriezās ar oficiālu formu sūdzībai pret mani par to, ka esmu piecēlusies, pagriezusies un ieraudzījusi pratinātājas seju. Otrs pratinātājs sāka klāstīt, ka pret mani tiek izvirzītas apsūdzības spiegošanā par sadarbošanos ar ASV un Brītu izlūkdienestiem. Es atbildēju, ka vēl pirms man bija izvirzītas šīs apsūdzības, viņi bija mani apvainojuši visneiedomājamākajās lietās un pat uzdevuši pierakstītus iepriekš sagatavotus jautājumus saistībā ar tām. Vai tad man vispirms nav jāzina, kāda ir mana apsūdzības iebildu, lai saprastu, vai man vispār ir jāatbild uz jautājumiem? Šis strīds ilga vairākas stundas, līdz es beidzot tiku aizsūtīta atpakaļ uz kameru. Šī kamera bija lielāka nekā Išritabādē. Griesti un betona sienas bija nokrāsotas krēmkrāsā. Tā bija telpa bez dzīvības. Uz grīdas bija ļoti vecs paklājs un 3 armijas segas. Es saklāju guļvietu. Sega zem manis, sega man zem galvas un sega, ko pārvilkt sev pāri, un gulēju. No rīta man tika iedota plastmasas krūze ar tēju, siera gabals un maize. Tad viņi man veda uz pratināšanu. Es nebeidzu iebilst, ka tas, ko viņi dara, ir pretlikumīgi, jo man aizvien nebija izvirzītas nekādas oficiālas apsūdzības. Visbeidzot, es tiku aizvesta uz Ardabilas tiesu pie Kiemaneša kunga. Paskaidroju, ka pirms mēneša šo pašu pretrežīmu propagandas apsūdzību sakarā revolucionārās tiesas 4. nodaļā es ar tiesnešu Džamalī lēmumu tika atbrīvota pret drošības naudu. Kiemaneša kungs ieteica, lai to pašu es uzrakstot prokuroram. Es uzrakstīju un pieprasīju, lai manas pretlikumīgā ieslodzīšana cietumā tiktu izmeklēta, jo es biju tikusi atkārtoti arestēta, pamatojoties uz apsūdzībām, par kurām es jau biju tikusi tiesāta, un viņš solījās notikušo izmeklēt. Es tiku aizsūtīta atpakaļ uz kameru. Tātad par spīti faktam, ka mani pratinātāji zināja par notikušo, es tiku paturēta apcietinājumā, un pratināšanas turpinājās. Mana pieredze viennieces kamerā 2010. gadā ievērojami atšķīrās no manas pieredzes viennieces kamerā 2001. gadā. Jo tagad es biju māte, mani bērni bija ļoti mazi, es viņus baroju, liku gulēt, mierināju, mazgāju, stāstīju viņiem stāstus un spēlējos ar viņiem. Un tagad pēkšņi man tas viss tika atņemts. Tas bija tā, it kā es vairs nebūtu es pati. Vai pirms tas notika, es būtu varējusi iedomāties, ka Ali un Kijāna tiks izrauti man no rokām? Es jutos tā, it kā būtu zaudējusi visu, pat pašas rokas un kājas. Pratināšanas apstākļi bija sarežģīti, jo vienīgais veids, kā tikt brīvībā, būtu atzīšanās, nožēlas paušana un sadarbošanās. Atkal es tiku izsaukta un aizvest uz tiesu. Šoreiz ne pie Kiemaneša kunga, kurš nebija pret mani izdevis aresta orderi, bet gan pie Mohebī kunga, kurš ieganstam mani paturēt apcietinājumā, izmantoja juridisku triku un jaunu apsūdzību sazvērestībā, apdraudot nacionālo drošību. Šo apsūdzību viņš bija sacerējis, kad es jau kādu laiku atrados apcietinājumā. Vaicāju, uz kādu pamatu viņi man apsūdzējuši. Kāpēc šīs apsūdzības neizskanēja jau pašā sākumā, es jautāju?
Kāpēc Kijamaneša kungs neizvirzīja šādas apsūdzības? Bet viņš atbildēja, ka neko nezinot par tādu Kijamaneša kungu. Tieši tā viņš rēģēja. Mani aizsūtīja atpakaļ uz kameru. Kamerā nebija pietiekams apgaismojums. Dega vāra gaisma, kas nekad netika izslēgta. Loks bija ļoti augstu, tieši zem griestiem, bet aiz tā bija biezs metāla režģis. Tādējādi es nevarēju redzēt debesis, un tikai neliels daudzums āra gaismas iekļuva telpā. Logi bija cieti, un ne mazākā svaiga gaisa pūsmiņa netika iekšā. Es biju 2. korpusā. Manas kameras numurs bija 24. Valdīja nāves klusums. Gaismas, svaiga gaisa un skaņas neēsamība nošķir cietumnieku no dabiskiem dzīves apstākļiem. Es vienmēr esmu domājusi, ka apstākļi kamerā neatšķiras no tiem, kādos cilvēks dzīvot, ja atrastos skārda bunžā. Kamera tika aizslēgta no otras puses. Dzels lūka tika aizslēgta no ārpuses. Loks bija aizdarīts no ārpuses un nekad netika atvērts. Itin viss bija aizslēgts. Gaisa bija aiz atslēgas, gaisma bija aiz atslēgas, skaņa bija aiz atslēgas, un cietumniekam nebija nekādas iespējas uzlauzt slēdzeni. Cieši noslēgtā vide mani biedēja, un visi argumenti, kurus es izvirzīju, lai racionalizētu sev, ka aizslēgtās durvis un logi man nerada nekādu apdraudējumu, un man nav jābaidās, uz mani neiedarbojās. Mani pārņēma visaptveroša trauksme. Kad pratinātāji un cietuma darbinieki bija atnākuši pakaļ apsūdzētajiem, lai vestu uz nopratināšanu, viņi nospieda zvanu. Šis zvans izklausījās pēc veca daudzdzīvokļu nama durvju zvanu. Jūs nevarat iedomāties, cik ārprātīgi sažņaudzās manas sirds šo skaņu izdzirdot. Cietumsardzes soļi sāka skanēt tik, tok, tik. Ja viņi stāvēja pie manas kameras durvīm, mani pārņēma šausmas, ka tikšu pratināta. Ja viņi pagāja garām manai kamerai, es baiļojos par to, ka esmu atstāta kamerā un to, cik ilgi tas vēl vilksies. Kad mani atbrīvoja, es atkal un atkal dzirdēju šo skaņu miegu un nomodu stundās. Trauksme pulsēja man vēnās, liekot šausmās sarauties. Pareizē bija iespēja iziet svaigā gaisā. Ar mēteli mugurā šallē un šībās man tika ļauts pastaigāties pagalmā 2 minūtes. Pagalmā nebija pilnīgi nekādas dzīvības. To ieskāva augstas sienas un griezti ar metāla restēm. Bezizeja, kurā nebija neviena koka vai auga. Dušu drīkstēja apmeklēt tik pārdienas. Toaletes apmeklējums bija ierobežots uz dažām reizēm diennaktī. Ja es devu vairāk signālu par nepieciešamību apmeklēt labierīcības, nekā tas bija paredzēts, sardze atbildēja ar agresiju. Cietumsardze apzināti izvairījās sarunāties ar ieslodzītajiem, pat sveicināt viņus. Par pilnīgi pašsaprotamu bija pieņemts, ka cietumniekam jātiek izolētam no jebkāda cilvēciska kontakta un jāpaliek kamerā. Atceros, ka reiz naktī es sajūtu Kijānas lūpas sev uz vaiga, tieši ar tādu siltumu, kā vienmēr biju tās pieredzējusi, un sajūta šķita ļoti taustām un reāla. Kijāna liecās uz manu pusi. Tas bija tik ļoti reāli, ka es to nesauktu par sapni. Kijāna bija kamerā man līdzās. Brīdī, kad paplat rokas apskāvienam, es iegāzos bezdibenī. Es šo dzejoli izrakstīju, kad es uzzināju par traģiskiem notikumiem Gazā, kad es uzzināju, ka beidzot ir kaut kāda pārtika ielaista, bet kad ir sākušās slepkavības tais maizes rindās, kur daudz cilvēki, pēc 100 cilvēku ir nogalināti, stāvot pēc pārtikas vai cīnoties pēc pārtikas. Šķiet, ka tas ir šausmīgi sen noticis, jo ir tik daudz traģisku notikumu piepulcējušies notikumiem Gazā. Šķiet, ka katra diena ir dāvana, un tā pašā laikā arī mani pavada patstāvīgs mulsums, ko darīt, lai cilvēki mazāk ciestu, vai lai kā palīdzēt mazināt cilvēku ciešanas. Tā ir dziesma daļai, kuru ir iedvesmojusies no latviešu tautas dziesmas Raiba Govs, un es viņu daļai arī dziedāšu. Dzejoles dziesma saucās Kur palika?
Man bija viena baltā roka, to aizlaižu naudiņai, naudiņā. Kur palika tā naudiņa, tā sabīra upīte, upīte. Kur palika tā upīte, to izdzēra Dieva dēli, Dieva dēli. Kur palika Dieva dēli, Dieva dēli, tie aizgāja debesīs, debesīs. Kur palika debestīņa, debestīņa, tā novērsa savas acis, savas acis. Kur palika tavas acis, tavas acis, tā skatīja savus bērnus, savus bērnus. Kur palika tavi bērni, tavi bērni, tie redzēja visu skaidri, visu skaidri. Kur palika viss ir skaidrs, viss ir skaidrs. To nošāva maizes rindā, maizes rindā, kur palika maizes rinda, maizes rinda, tā sadrupa putekļos, putekļos, kur palika tie putekļi, tie uzgāja debesīs, debesīs, kur palika debestīņa, debestīņa. Debesis ir sen kā ciet. Kur palika sen kā ciet? Ko tu jautā to, ko nevar? Tas man sāp. Kur palika tās sāpītes, tās sāpītes? Tās aizgāja dusmu ceļu, dusmu ceļu, kur palika dusmu ceļš, dusmu ceļš. Tas sasēja jaunas rīkstes, jaunas rīkstes, kur palika jaunas rīkstes, jaunas rīkstes. Tās kaunājas saļimušas, saļimušas, kur palika tas kalniņis, tas kalniņis. Tas uzgāja debesīs, debesīs, kur palika debestīņa, debestīņa. Debesis jau sen ir ciet, nebūs vaļā 5 gadus. Dievdēli skatās kīno, dievdēli izdeguši. Kur palika izdeguši, izdeguši. Tie aizgāja Gazas pelnos, Gazas pelnos, kur palika Gazas pelni, Gazas pelni. Tos iecepa maizītē, maizītē, kur palika tā maizītē, to pēdā Dieva dēli, Dieva dēli. Kur palika Dieva dēli, Dieva dēli, tie aizgāja tālu zemi, tālu zemi, kur palika tāla zeme, tālā zeme. Tā aizgāja melnu ceļu, kur palika melnais ceļš, melnais ceļš. Tas pieplūda asinīm, asinīm, kur palika asintiņas, asintiņas. Tās ieplūda jūriņā, jūriņā. Kur palika tā jūriņa, to izdzēra Dieva dēli, Dieva dēli. Kur palika tā jūriņa, to izdzēra Dieva dēli, Dieva dēli. Dzīvība ir tāda lieta, kuras nepietiek šeit visiem. Kur palika, kur palika? Kur palika visas domas, visi pirmie pavasari, visas ielpas un siltums? Es iededzu gaišu sveci, pirms to apēd Gazas bērni. Es iededzu gaišu sveci skaitīt savus bāleliņus. Nav neviena, pati nāve nomirusi, mūs ir vienus atstājusi. Dievdēls skatās kīno, ko tu saki? Nav tik traki. Tā ir kultūra, kas izzūd, lai tie aizcen melno runci, tad mēs dosim viņiem maizes tikai tiem, kam baltas rokas.
Kur palika baltas rokas, tās nograuza mani bērni, kur palika tavi bērni, 6 mīra, 1 palika, kur palika, 1 palika, es paslēpu zem svārkiem, kur palika tie svārciņi, tos atdevu kareivim, kur palika tas kareivis, viņš vēl izguļ saldmes miegu, kurš gan ņēmis tādas svārkus. Kur palika tas miedziņis, tas aizgāja debesīs. Debesis jau sen ir ciet, nav neviena ņemša maize, pabaroto 1 palika, vecas sievas sajukusi. Kā mums viņai atdot maizi? Labāk bērniem viņai esot. 6 mīrā, 1 palika. Dosim tiem, kam vairāk vajag. Dod tai maizi, Kur palika mana maize, kur palika mani bērni, kur palika mani svārki. Satumst nakts pār jūras krastu viņa guļ, ko nesīs diena. Kāda diena? Diena sen jau nomirusi, es iededzu savu sveci, skaitīt savus mazos bērnus. 1 no bāda, 1 no slāpēm, 3 trupām, 1 bez kājām, asiņoja līdz nomira, un 1 manī. Kur palika, 1 ir tevī, kur palika 1, kas tevī, kur palika tas, kurš tevī, kur palika. Latvijas Pen podkāstu veidoja Inga Gaila un Anete Valaina. Muzikālu noformējumu veidojas komponista Linda Leimana. Podkāstu obligātā literatūra atbalsta Valsts kultūra kapitāla fonds.